Savarbībā ar William Hill. Nu, Andra, davai pafilozofisi. Mīlu mazo lulu, sapņoju par tevi vien. Andra, a kā tu domā, viņi tev sist pa olām vai pa ģīmēm? Nav ko teikt. Jāprasa kaut kādam, te, es domāju, kaut kādam seksologam vai kādam. Katram savs fetišs, vecīt. Šeit tev ir arī vajadzīga terapija, ja? Andra, terapija. Žēl, ka tu neizgājies ar manīm, ja? Tad es tev pa cilvēku būtu uztaisījis. Ok, lai būtu tā būtu. Nu, ko, dāmas un kungi, esiet sveicināti ģenerāļu un buļa naglās 197. epizode, un nav nekas slikts noticis, nav ģenerālim nekāds aizliegtais vai man atļautais vīrus. Vienkārši gadījies tā, ka geogrāfiski neesam blakus, un zin kā labā ģimenē saka, dažreiz no ģimenes vajag aizbraukt, lai būtu jēga atgriezties. Sveiks, ģenerāli! Čau, klausies, man atkal tu pietrūkst, tavs tuvums man pietrūkst. Es, tic man, es ļoti izbaudu tavu tālumu šobrīd. Sam citu šodien izstāstīšu vienu fīču, es trenējos, un man ir Džeks pienāca, viņš saka, kā man patīk tas pa daislidotāju A un pa daislidotāju B. Cik tālu mēs esam aizdzīvojušies? Nu, es, diemžēl, man arī jāatdzīst, ka ļoti bieži cilvēki man arī to atgādi, bet ne par to. Mēs sāksim mūsu, nu, diezgan daudzās naglas, es skatījos, mums tiek čupiņa, bet sāksim ļoti svarīgu. Es sāksim ļoti svarīgu naglu, un tā ir vaimanu nagla. Es neatceros, kad pēdējo reizi mēs valdi būtu sākuši tieši ar vaimanāšanu, bet kā mēdz teikt vai kā ir rakstījis slavens rakstnieks, tikai muļķi un miroņi nemaina domas. Mūsu izglītības un zinātnes ministre ir mainījusi domas. Un atsakās no savām iepriekš izteiktajām frāzēm, pakomentē sīkāk. Nē, nu ko, es jau domāju, ka tas lēmums izsauca lielu rezonansu par to, ka mūsu sportistiem tur noņemts kapeiksi, ja? Nu, pa tām kapeikām negāja tik daudz runa, kā gāja pa to principu. Nu, ka tu aizskarti tā personība. Nu, uzstājās ar Apenko, bet ļoti dīvaini viņi pateica. Vispār, mūsu sportistiem bišķi pietrūkst humoru izjūtu. Viņi jau varēja, zin, iereikt par šito. Viņi pateikt, nu, man tā sīknauta nav vajadzīga, bet nu kaut kādā tādā veidā, ja? Nu, es saprotu, tur sēž cilvēki, neko nesaprot no sporta, nu, kaut kā tādā, bet viņi tur baigi sāka, es tur no tenisa neiešu prom, man tas ir mīļākais sporta veids un tā tālāk un tā tālāk. Nu, labi, un sanāca, kā sanāca, bet tā ideja izgāzās, ja? Vien iemesli pēc, tāpēc, kad viņš netika saskaņots ar Ukraiņiem. Jo turpat jau ar Ukraiņu ar spēlēt, tad sanāk, ka Latvija nevar spēlēt, a Ukraiņa tur tenisā vai kur riteņbraukšs nav varbūt. Ja? Tā kā šeit es sapratu, ka viena problēma. Ja Ukraiņa tur nepiedalās, tad Latviešā nepiedalās. Bet tevi nepārsteidz tas, ka, piemēram, nu, Latvijas sporta sabiedrībā, es varu noteikti atsaukties uz Dāvu Enšteitu, kurš diskutē par šo te sporta studijā, ka Latvijas sporta sabiedrība sportisti ļoti kūtri un lēni reaģē uz to. Vispār jau es teikšu tā, žēl, ka man aiz muguras nav tāds uzraksts izglītots sportists, ja, ar ko es tagad diezgan nopietni nodarbošos. Tas arī pietrūkst mūsu visiem sportistiem izglītību, kurā katrā brīdī reaģēt un uz to situāciju un kā teikt, atrast pareizās atbildes. Nu labi, jebkurā gadījumā prieks, ka nu, kaut kur kādā ieklausās mūsu ministre un cerēsim, ka šādas situācijas neatkārtosies. Godi tas laikam nedara. Ejam tālāk. Pēdējā nagla. Un, nu, es nezinu, mēs visi ar cerībām gaidām to pasaules čempionātu un mūsu pēdējā nagla šoreiz sasaucās ar strēlnieku traumu. Lai gan īsti brīdi pirms mūsu ierakstais palasīju, ka viens no ārstiem teica, ka nu, tā nav tik sāpīga trauma, ja skatās karjeru. Jā, nelasi lūdzu nekādas vispār internetu. Tā kā te bija viens internetā ierakstījis, klausoties, viņam ir ahilē cīpsls plīsums. Nu, tā bija rakstīts. Komenta? Jā, viņam ir plīsums, viss saplīsi. Uz pusēm, plukš. Jā, plakt, nu, viss jautājumi ir. Bet tava informācija valdi droša? Nu, es tā, nu, tā rakstu. Kur tu lasi? Kur tu lasi? Nē, nu, es lasīju no kompetentiem cilvēkiem un arī prasīju LBS
vadībai. Skaidrs ir viens, ka Klēm Tomsonam ar tādu pašu bija Golden State spēlētājiem, ja, un viņš pēc gada tik atgriezās. Nu, un Jānim ir 30 ar plus daudz gadi, un lai tiktu apakaļ, nu, tas būs baigais varoņdarbs pēc būtības. Ja, un, bet ne jau stāsts ir par to, ka nu, jau īsā laikā divi vadošie spēlētāji, ārējās līnijas spēlētāji iziet no ierindas, un es tev teikšu tā, nu, sāk palikt jau bēdīgi, ja, uz sirds, tāpēc, ka, nu, cerības mums bija ļoti lielas, ja. Bet Jāņa vietā mums ir šobrīd kāds? Nu, nav, tur tā lieta, mums ir trīs tādi strēlnieki aizvietotāji, ja, ir tas ir Leimans, mēs zinām, ir Žagars, jā. Un ir Zorīgs, bet arī Žagars ar Zorīgu arī ļoti traumatiski. Nu, Leimans ir mums vienīgais, bet, nu, pasaules kausa tas nav, pasaules kausa kvalifikācija. Tur nāks pretī zvaigznes, saprot, un tagad parādījies jautājums par to, varbūt vajadzētu kādu, tagad iedot kādam pilsonību. Oh, fuck! Kā to dara, nu kā, bet kādi jēgta brauc uz pasaules kausa, ja tu neko vinnēt nevar. Jā, Andri, ko teiks? Kādu naturalizāciju aizmirstiet, nu, ko mēs ņemsim? Nu, ko? Nu, labi, es tikai, es domāju, uz nākušām naglām par šito padiskutēsim. Okay? Es redzu tikai vienu izeju, jo es lasīju, ka vienīgais, kurš var piespiest Ahilejas cības, lai atkal būtu veselai, ir Čaks Noris. Bet tu Čak Noris beidz pieminēt. Nākamais sudraba nagla, un mēs smējāmies, jokojam un dziedājam kāpam iglu, bet... Patīkamies vien pārsteidz Andrejs Rastargujevs. Var trāpīt, labi slēpo. Nu, es nezinu, cik daudz tas kopīgi ietekmē, ka nepiedalās citu valsts sportisti pilnā. Nu, tur daži izlaiž tos... Biatlonā tas nav noteicoši. Tas nav, jā? Nē, tāpēc, ka nu, tur Norvēģi ir apsties. Bjo, kas ir vinnējis 19 no 25. Posmien. A, tu sakot, Andrejs izšau vienreiz, nu, no kādām 5-7, nu, varbūt 10, tā, nu, no kādām 5-6, a, tas šau katru reizi, tas šau katru reizi. A, kāpēc, vot, mums nevarētu būt tāds bjo viens, nu? Nē, nu, bet priecāsimies par Andreju, kurš... Nē, nu, jāpriecājās, par to jau runa neiet. Es tikai, tā kā mēs sudraba naglu dodam Andrejam, un olimpiskās spēles, nu, kaut kad nākotnē vēl viņam ir, un tas, mazam ir, ka mēs neesam viņu zaudējuši. Nē, nu, mums jau ir Andrejs un ir biatlons, jā. Ja? Nav Andreja, nav biatlons, jā. Ja? Nu, Andrejs tas ir pašlaik, un biatlons. Tas ir pašlaik. Tāpat arī Baja Bendika, ja? Mums jau divi biatlonisti ir, un ja viņi aiziet, tad tur ir caurums, tāpat kā bija Dukuri, un arī paliks caurums liels, tā kā... Runājam pa biatlonu, kamēr mēs vēl varam runāt. Jā, un biatlonā liels caurums nekas labs nav. Tur jātrāp. Dekoratīvā nagla, mans draugs. Un, mēdz teikt, ka tiesnešiem laukumā jābūt nemanāmiem, un tomēr viņam jākontrolē spēle, bet šajā gadījumā mēs runāsim par diviem latviešu tiesnešiem, kuri ir, tā teikt, superzvaigznes, tomēr mazliet paprovocējuši. Pirmais stāsts mums būs par Trēmani, kurš tiesāja spēli, kurā piedalījās Cristiano Ronaldo un iedeva Ronaldo dzelteno. Nu, tas izraisīja diezgan lielas diskusijas, bet es uzskatu, es personīgi, ka pelnīt ir daudz dzelteno. Nē, nu pelnīts ir pelnīts, bet, bet nu, viņš vismaz ir ticis tagad visur, visos virsrakstos. Jā. Tas ir svarīgi, bet atcerēsimies, ka Oļegs Latišēvs iedeva Lebraunam arī. Tehnisko? Jā. Tāpēc jau es saku, ka nu, mūsu latviešu tiesneši izceļās vismaz. Ar nē, nu, labi, es jau nesaku, ka viņi slikti tiesneši, bet, bet tas, kad tas, tāds fakts ir noticis, to mums arī jāatzīmē. Nu, nāgla abiem tiesnešiem, priekšgalā mums ir Trēmanis, kuram pagājušajā dienā bija dzimšanas diena, ja tu skaties mūsu tāds sveiciens no mūsu naglām. Karstā nagle un hokejs. Hokejs, tā teikt, iet fināla fāzē, ne tikai aiz okeāna, arī šai pusē. Un, tavs komentārs par hokeja klubu Zemgale, tur tavs draugs Artis pie ruļiem, tā teikt, 12. vieta. Jā, mēs, es teikšu tā, tad, kad viņi sāk spēlēt, nevien, Artis jau teica, mēs jau vispār nezinām. Kur, jā. Kas, kāpēc? Nu, es teikšu... Stāsti par Somijas līgu, jā? Ja, par Somijas mestis līgu. Tagad mēs redzam, ka tā komanda ir bišķi muskuļas uzaudzējis. Vārtsargi vienkārši ideāli stāv tur. Un viņi ir 12. vietā no 14. Kaut gan viņi bija tur
visu laiku pēdējie. Un tā. Es domāju, ka nākošā sezona, kurā viņi varēs pielasīt labs spēlētājs. Un tā līga, nu kā, hokeja attīstības ziņā priekš jauniem vidēja līmeņa čeļiem var sev atklāt jauns talants atkal, manuprāt. Un es domāju, te būtu interesanti arī Arta atbildi, ja viņš jau pussezonā bija, bet es domāju arī, ka arī Gunters Pass teica, ka nu, tas ir vienīgais šobrīd gaismas stariņš visā Latvijas hokejā. Nu, tas ir tas, kā agrāko caur Dinamo mēģināja kaut kur izsisties. Nu labi, Dinamo ir cits stāsts, tur vajadzēja rezultātus, tur ņēma labākos. Bet šeit es stāstu par perspektīvu spēlētājiem, kur varēja tikt ārā. Nu, tur varēja nopelnīt, ja? Šeit nevar nopelnīt, šeit var tikai savu meistarību uzcelt. Ok, aiziet, tā mums nagliņa aiziet. Mēs pazīstam futbolu. Mēs zinām, ka spēles sākums ir pats grūtākais. Tieši tādēļ mēs dāvinām 50 eiro likmēs bez riska katram jaunajam klientam. Bronzas nagla, ko mēs mazliet piedēvējam vienmēr kā leģendāru un šajā gadījumā noteikti. Nu, viens rekordis kārtējais, nu, McDavids, nu, es uzskatu, tas ir kaut kāds nu, fenomens. Kosmonauts, kosmonauts. Kosmonauts. Viņš ir no kosmosa. Rekords kāds viņam tagad ir sanāk? Viņš ir pārsīts Kučero rekordu, tur simt, cik tur tie punkti, un vēl, punkti, vēl desmit spēles, vai cik vēl te arī rezervē, viņš vispār tos rekordus. Nu, vienkārši viņš katrā mačās punkts divi ir, un vai trīs, vai četri, tas viņam, viņš tā kā atgādina Grecku un Lemjē laiks, kad beidzot tos punktus sāk var vākt, tā kā es nezinu, ja? Un komandā iet labi, bet arī mūsu čaļiem nav sliktnē. Bļugers ir atradis labu vietu, iemet golu, piespēles dod, komandu uzvar, ja? Ir pirmā vietā savā... Tēdis? Nu, par tēdijā runājam, jā. Jā, vispār, un arī Zemgusam... Givensons gūt devītos vārds, jā? Jā, Zemgus ir rezultatīvākais Latvijas hokejists NHL-ā, tā kā visi kārtībā. Es domāju, ka divi šie hokejisti mums priecē. Nu, Girgensons noteikti būs Latvijas izlasē, nu, tēdzi došē nebūs, tad jau būs pārējie un tad jau skatīsimies. Zelta nagla puisis, kurš daudziem skauž riebjas, daži jau izceļ, bet runi par Holandu Champions League spēle tā bija, ja nemaldos. 60 minūtēs, 5 vārti, labi, ka viņi noņēma jūs. Nu kā, tā bija play-off spēle, tā jau nebija parasta spēle, tā bija play-off spēle. Izslēgšanas spēle, jau. Fināla spēle, 7-0 ielikt, ja? Leipcigai, piedomā, viņš iesit 5 gols 60 minūtēs. Nav ko teikt. Nē, nu nav ko teikt, bet vispār viņš ir iesits 42 gols 37 spēlēs Manchester City. Viņš jau ir tagad pārsits Ronaldo rekordu labāko, ka viņš spēlē Manchester United rindās. Tā kā šitas puika vispār, viņam nav robežu. Viņam nav robežu. Un zin, kas trakākais ir? Reiz 100 gados tādi dzimst, jā? Andri, lielākā intriga ir tas, kad pārmet Neo Haalandam, bet pārmet Guardiolam, ka viņš viņu noņem nost. Ka viņš nevar 6-7 iesist un vispār rekords labu. Tagad bija kaut kāds kausa spēle, kur viņš trīnīt iesiet Katri. Uzreiz, trīs, un viņa akal nomainīja 60 minūtes. Viņš akal varēja kāds 5, viņa 5, tas Guardiolis, ne labi, viņš ir traumatisks, varbūt treneris palās saprot, kad labāk viņu novākt uzreiz un miers, kad rezultāts ir skaidrs, viņš nākušā spēlē vajadzīgs. Ok, Holandam zvaigzne no mums. Nu, viņš ir zelta nagla dabūjis, kā nekā, nu, 5 svārts 60 minūtēs, čempionīgs play-offā nav iesits neviens, jā. Reti mēs dodam zelta zvaigznes svešiniekiem, uzsversim. Par futbolu arī turpinām, nu, paskatīsimies, nākamā mums ir dzelsnagla, un 2026. Gadā pasaules čempionātā futbolā jau ir skaidrs, ka būs daudz apakšrupas, 4 komandas grupā ir saskaitīts, jā, 104 spēles. 39 dienās. Tas ir tas formāts, ko tu gribēji, kas tev likās viņšīgs? Nē, man negribas vai negribas 4, 12, 48 komandas piedalīsies. Nu, tur gandrīz drīz būs 48, drīz būs 96, es domāju. Un tad visu pasauli, nu, ja viņi iet pēc tādas formulas. Ja. Bet tā ir, tas ir pasaules čempis? Mauks trijās vietās, tur Meksika, ja nemaldos, Amerika, Kanāda un... Un tad mēs varēsim, kā teikt, vērot. Bet, nu, žēl, ka otrā pusē okeāna, tur mēs tās vakar spēles došiem panākt, neviens necelsies un neskatīsies. Nu, vai tad tā būs? Ok, lai būtu, tā būtu.
Devītā nāgla, nepareizā nāgla, Washington's Wizards, ārplus play-in, tas nozīmē, ka viņi vairs tur nevar iekļūt? Viņi var iekļūt, viņi ir, tak bija vienbrīd 10. Vietā, nu ir nokrituši lejā uz 12. Viņi pat bija 8. man liekas vienbrīd, ja? Vai 9. Tagad ir no zaudējumi pēc kārtas iet, Kristaps it kā spēlē labi saslimt, es nezinu ko. Vai ar kādu vīrusu un zaudēja atkal. Un tagad spēles iet zaudējumi pēc kārtas. Nu, te jau gandrīz jāsāk pierast, ka tai komandai nav rakstura. Bet Kristapam labākā sezona. Un es jau teiktu tā, man nekas pretī nebūtu, ja viņi play-offā netiktu. Viņš varētu mierīgi gatavoties Latvijas izlases nākošajam pasaules. Latvijas izlases sastāvā nākošajā pasaules kausā. Un noslēgt labu līgumu. Un noslēgt pragmatiskais latviets. Pragmatiskais latviets. Okay. Jā, tā kā NBA sezona turpinās, arī mums būs nākošu nedēļu paredzēts bookmaker mass podcasts, kurā mēs tad, kā teikt, saliksim punktus, kas, kur, kā. Bet nu, tur ir baigi interesanti. Tur ir baigi interesanti, tur ir savu intrigu. Un es domāju, sekojot līdzi, un tur jau mēs kaut ko agrī interesanti pastāstīsim. Yes! Tā, lai tas arī notiktu. Soda nagla, un šis ir stāsts, kuru es izlasot saķēru galvu. Soda nagla Morantam piespriesta terapija. Jā, vot es par terapiju vispār varam parunāties. Sportistam terapija, bet ne jau terapija. Pret dzeršanu, pret atdzerspēlēm, bet pret ko? Pret to, ka lai ar šito ieroci nevicinātos. Ok, labi. Kā tu nokomentē? Man jautājums, tas ir tā, ka vai līga, vai komanda, vai nezinu, kas tur apkārt viņam iztā, tur tie, nu, cilvēki, viņi ko centās nu, parādīt to, ka nu, viņš grib būt labs, tā kā viņi tā kā rehabilitēt, nu, būt nosodījuši, varētu būt baigais nosodījums publiski tā, bet nu, pateic, ka viņam tagad ir terapija. Nē, viņam ir 8 spēles, diskolokācija 8 spēles iedots. Jā, bet... Saprot, problēma jau, nu, tu var iedot 8, tu var iedot 28, bet atkal viņam ierodas būs, viņš atkal sūdz taisīs. Saprot, šeit tev ir arī vajadzīga terapija, ja? Andra, terapija. Vot kur tā lieta, ja? O tas kaut kāds jauns vispār jēdziens sportā, terapija, ja? Es domāju, ka te Latvijas izlasē toreiz tagad vai nekad tur visiem vajadzēja terapiju. Saprot, un diezgan nopietni, bet mums jau nav arī tie ārsti terapeiti, kas varētu viņus ārstēt. Tur jau viņus pārstēt tie mūsu varoņi, ja? Tā toreizējie varoņi. Ja? Tā kā, bet stāsts sevi cits, kad saprot, ka te jāskatās no cita viedokļa, kad ko darīt tādam Memphis ar viņu? Un viņi tā kā ir nu, apsprieduši, ka viņi... kad pāris vai divi vai trīs miesasargi visu laiku sekos viņam. Saprot, un nelaidīs viņu pat uz tolet pačurāt sēdēs blakus. Bet runā, ka tiem miesargiem man nebūs ieroči. Nē, to es nezinu, kas būs, bet tas, kad Memphisai viņš ir seja, komandas seja, viņš ir NBA komandas seja. Nu, tam čalim smadzenes ir jāsaliek, kā teikt, vietā, lai, nu, lai tas čals vienkārši nepazūd. Viņš jau nevienu nav nogalinājis, viņš narkotikas nelieto. Bet viņš vienkārši vicinās ar ierocu. Nu. Bet te tas tās, ka tomēr jaunieši skatās uz tiem elkiem. Nu jā, tas jau ir tas trakākais, viņa ir kā paraugs. Ja? Un to jau arī mūsu sportisti Latvijas nesaprot. Ja? Tāpat Aļona un viss. Kad viss tās jaunās tenisis skatās uz viņas uzvedību. Ne jau to, ka visiem patīk viņas panākumu. Varbūt, nu, ka zaudē visiem arī tiek, nu, kā saka, piedots. Bet viņa nesaprot. Es ar kādreiz to nesaprotu. Kaut kādā veidā, bet labi. Nē, nu, tu zavad, jā, nu, tā ir terapija vajag, Andra, terapija vajag. Jā, Valdi, mums būs krāsu terapija, Baltazar un vecāļa terapija. Ok. Nāgla pakaļā. Nāgla, kas nevienmēr ir sūdīgākā, bet stāsts par Clippers komandu, kura devās izbraukumu spēlē, un lidmašīnā iespēra Zibens. Zibens. Viss kārtībā, viss beidzās labi. Jā, bet trāpīja kaut kur aizmugurē, ne tajā vietā, kur ar to lidmašīnu kaut kas varētu notikt. Ja? Un es tev pateikšu tā, kad es kaut kad lasīju Scottie Pippen, nu, teiksim, tos tā kā memoārs, ne memoārs. Jā, un ka viņi esot braukuši ar tām lidmašīnām arī, un tad bija vienreiz tā, ka vienkārši viss apstājās, viņi domāja, viss jau kritīs. Viņš saka, bet viņš tā atcerēs, bet mums tā ir
uz tā lidmašīnas ir Michaels Jordans. Viņš jau un tad visu sāk atkal strādāt un viss ir kārtībā. Nē, tas ir tikai atstāsts, ja, bet šeit runājot par to, nu, es teikšu tā, ka, nu, es domāju, biksēs tur iekrit daudziem kaut kas, nu, tā, nu, nepatīkams fakts, nu, ļoti nepatīkams. Okay. Es brīnos, kā viņi tur... Iebrauc te zibenī, brauc viņu spēju. Viņi nevarēja apbraukt, vai benzīnu tur degvielu. Valt, es tev paskaidrošu divas lietas. Pirmkārt, lidmašīnas aiz vienu lido nevis brauc. Oi, sorry. Jā. Piedod. Otrkārt, zibenī nevar ielidot, zibens atlido pie tevis. Jā, bet viņi jau prognozē, kur tas zibens būs. Mēs tagad skatāmies National Geographic, tur jau arī sāk vecīt brauc tur vai tur. A tas muļķis nebrauc, viņš iebrauc un tur dabū ar zibeni pasti, ja? Tā kā šeit lido, ir tas lido. Jautājums, nu, tāds, nu, bet iedomājies, nu, tā sliktākais kaut kāds variants, ja kaut kas notiktu, iedomājies, kas tas būtu vispār par šoku visai basketbola pasaulē un visiem šitiem te saucamiem basketbola faniem. Tā kā, nu, tas fakts ir tāds, nu, nu, kā var pateikt, viņš ir jāpiemin mums, ka tā arī var notikt ar lielajām. Komandām un tā. Un tā. Viss, kas var notikt. Mēs visi esam dzīvi. Viss labi, kas labi beidzas. Here we go. William Hill. Lielākais online kazino Latvijā. Nagla, kas man ļoti simpatizē uz paskaidrojumiem, ir nākamā ir aprēbusī Nagla, ir veikta statistika laikam un izrādās, ka aptauj. Nu jā, 32% Amerikas sportistu baidās nodarboties ar seksu, ja baidās kniepties, jo nu, tādā veidā varētu tikt uzņemts dopings. Nu, Andra, davai pafilozofisim. Kā Ko, tas davai? Var, tu jaunāks, tu tur zini, kā tas... Kā var dabūt dopingu? Jāprasa kaut kādam, te, es domāju, kaut kādam seksologam vai kādam. Kā var dabūt dopingu caur seksu? Tu var dabūt? Nu kā? Nu, bet Valdi, nu, ja tu esi sieviete un tevi kārtīgs dopingu uzņēmējs, nu, tā teikt, hops, un tevi, tu to uzsūc pēc tā. Tas tā kā turēs apšķirāt sienas nu, un zirgs neticās. Andra, nu neticās tas viss. Nu labi, zirgs apšķirāja to sienu, ja? Tur arī tak bija. Nē, zirgs apēd apšķirāt sienu. Jā, apēd, jā, nu, un viņš dabūja. Nu, nē, izdomā. A tu tici tam? Nē, es neticu. Vienkārši, man liekas, labāka versija, kā apšķirāt sienu apēst. Nav, a šite, bet viņi baidās, saprot, Ot, es domāju, gribētu šito jautājumu, es domāju, mēs vēl atliksim viņu kaut kur. Man būs iespēja kaut kur pārbaudīt, kā var dabūt to. Kā tu pārbaudi. Kā var dabūt, caur kurien tur ir, ka, es jau negribu te rupš palikt, jā, bet... Nu, būsim godīgi, Valdi. Cik ir tie seksa veidi, kurā var kaut ko uzņemt? Nu, ot, es domāju, ka tauts nagli varētu šito izmēģināt, jā. Starp citu, man tauts nagli ir cits ieteikums, bet šī arī varētu būt. Šī varētu būt. Tu atbalsti, jā? Šī varētu būt, jā. Brūsas nagla. Ups, šis ir stāsts, ko es tiešām lūkšu to pakomentēt, jo to nu gan es negaidīju, bet kā mēdz teikt, Stokholms sindroms un vispārējā pasaulē populāri. Manchester United spēlētājs Greenwoods, jā? Jā. Precēsies ar meiteni, kuru viņš, kā jūs domājat, klausītājiem skatītāji, ko viņš izdarīja? Nebildināja. Viņš viņu izvaroja pirms tam. Klausies, stāsts ir unikāls. Es teikšu tā, viņš tika atstādināts dēļ viši tā skandāli uz ilgu laiku, bet izrādās, ka viņai tai izvar, ko izvaroja, ja? Ne tikai bildinē, viņai bērns būs arī no viņa. Saprot? Nu, godīgs vīrietis, viņš ir godīgs vīrietis. Nē, tas stāsts pa priekšu tu izvaro, pēc tam tu aprec, pēc tam bērns piedzimst, un tas bērns kaut kur pēc 10 gadiem izlasīs internetā, ka tas viss ir noticis, viņš to tēvu nobliezīs, ja? Labi, es jokoju, bet tur, manuprāt, tā sieviete tā gribēja to vīrieti, iespējams, ka viņi to inicēja. Es arī tā. Bet viņam tik viss piedodas, bet skandāls bija briesmīgs. Jā, kad iedomājies, Manchester vispār viņi tā kā nokancelē vispār. Viņš tur labi spēlē, Čāls bija tāds iekustējies un viss. Bet nu vispār unikāli gadījumi. Iekustējies. Mums taisa naglās ir tie fakti tādi, zin, ka kadreiz auss pat... Sāk kustēties, ka tu šitādu informāciju izlasi, ne? Jā, Valdi,
ja ziloņi klausītos mūsu naglas, viņi sāktu lidot rausīm. Nu, labi, nestāstīsim anekdotu par lidojušiem ziloņiem, bet skaidrs, ka, nu, es teikšu tā, nu, tas precedents ir tāds, nu, kad tas Latvijā var notikt. Protams. O, ko? Es domāju, Latvijā ne tas vien var notikt. Nē, bet tagad ir jautājums, viņš viņu mīlē vai viņš pēc nu, tādu piespiešanos to izdarīja? Kāda tava versija? Mīlu mazo lulu, sapņoju par tevi vien. Kas to zina? Netraucēsim būt laimīgiem dažiem, jā? Seksī nagla. Avril Matje. Ja es pareizi izrunāju uz vārdu. Tā ir meitene. Ļoti smuk, žēl, ka mēs neesam pie lielā ekrāna. Tagad tur būtu tāda figūra, Andri, ka tu, man ir salvets līdzi. Ka tu vienkārši nevarētu aizmigt. Tanī viesnīcā, jā, tur. Meiteni bokseri. Iedomājies, tev ir tev sieva, ne sieva, tev sieva, vai meiteni, būt bokseri, smuka bokseri. Nu? Katru vakaru gribētu pa purnu dabūt. Kas tev varētu arī izrubīt, piemēram. Es tev saku, katru vakaru gribētu pa purnu. Jā, bet interesanti, viņi tev sist pa... Uzticīgs cilvēks. Andri, a kā tu domā, viņi tev sist pa olām vai pa ģīmēlu? Ejam tālāk. Nē, bīstam ir ar tām sievietēm. Nē, viņi nav kickbokseri, viņi bokseri. Ja? Kickbokseri var iesist. Jā. Pa olām, jā. Tev zem, josts vietu nesit bokseris. Tā kā visk... tev paveiksies. Ja pats neuzskrien virsū. Nu, tur mierīgi var. Nē, zini, kas man fascinē? Tas smukās meitenes, nu, bokseris. Nu, tik smuks visi. Nu, ko viņas dar tajās cīņās, boksos? Nu, tas jā... Ko? Nu, viņi tagad to ģīmu var izkropļot. Ko tu saki? Katram savs fetišs, vecīt. Katram savs fetišs? Nu, tu tā nu, vienkārši piegaidi. Tev nav improvizācija, Andri. Kur ir Kāda nav? Nu, beidz. Kāpēc tu uzskati tikai boksā jābūt neglītiem cilvēkiem? Nu, beidz. Nē, jau neglītiem, bet nu, tur jau sit, tad tur vismaz nekādas problēmas nav, ja tur neglīci. Nu, tur nekāda, nu... Ok, visi cieņi. Maivīzeres, tāpēc ir arī diezgan simpātisks tā, ja skatās tā no klasa. Nu labi, puiši džekiem šitās te, kā ir tās? Rēts izdaļo. Rēts jau tikai krāso. Tad es to pateikšu, Mikijs Rurgs bija seksimbols, 90 gados atgājis boks, un kas viņš tagad ir? Nu, viņš ir briesmons. Viņš arī uzpamps ir diezgan. Viņš uzpamps, viņš arī diezgan sagrājis. A tāds filmu pa 9,5 nedēļām, cik viņš tur... Vecīt, es viņu no galvas zinu. To filmu? Kim Basinger. Oi, Kim ar viņu tā bija vispār 80. Gada super filmi. Un nākamā bija Savaļas orhideja. Arī pārējā. Tā ir tavu, tā kā, tu tā kā skolā jau skatījies klasē, kad tev bija 10 Lecīt. Gadi. Tu man par maz novērtē, domā, ka es tikai pēc 18 biju labi. Laižam tālāk, mums šoreiz ir arī īpašā William Hill nagla. Kura ir interesants stāsts, starp citu, un tas aizvien attiecās arī tagad, jo paralēli sporta likmēm, sporta likmu pieņemšanām arī tika veiktas neordināras likmes, piemēram, varēja uzlikt likmi, vai cilvēks uzkāps uz mēnesi, ja izkāps uz mēnesi līdz 1970. Gadam, un kas ir pats interesantākais 69. Gadā, nu, ķipa amerikāņi ir izkāpuši, lai gan es vēl aizvien neesmu pārliecināts. Un William Hill nācās samaksāt uzvarētājiem laimest, un tur tā likme koeficients bija 1:1000. Nes cik viņš uzlika dolārus. Tas jau nav baigai, ja būtu 1:1000, es saprastu. Nu labi, bet kurš liktā 1:1000? Nu, es uzliku. Bet fakts, es uzliku vien. Aizvien. Mīļie klausītāji, skatītāji, ja jums ir laba kompānija, drauga kompānija, un jums gribat kaut kāds neordināras likmes sazināties, William Hill viņi izpētīs, tad tā teikt, izanalizēs un var uzlikt likmi, kāpēc nē? Bet kādas trakās likmes vispār? Es tev teiktu, tā, mēs jau var te politiskās likmes likām un vēl visādas. Nē, nu redz, ir kaut kāds strīds, un tad jau var uzlikt likmi. Mierīgi. Ar ko tas beigsies tur? Ar kautiņu, ar to, ar šito vēl kaut ko? Nu kas, tas ir tāds sīkums. Vai beigsies kaut grandiozi, izkāpt uz mēnesi, uzkāpt. Jā, nu vai arī apčurāt kādu pieminekli, piemēram. Ja? Neko labāk nevar izdomāt. Es priekš tev, Andri, dikcentu. Ok, lai būtu pirmā. Dāmas kungi, pēdējā nagla, mums ir tautas nagla. Un tev sarežģītais jautājums bija, kādus brīnumus mēs visi sagaidām no jaunās futbola virslīgas? Sezonas.
sezonas. Jā, atzīst, bet pirmām divām kārtām ir jau daži brīnumi. Es teikšu, ka sākums labs. Īpaši patīk Jelgava. Viens ir tas, ka tas ir, nu, tu jau uztver to visu jautājumu, nu, no sportiskā viedokļa, bet mūsu mīļie un gudrie rakstītāji, kas tur raksta, nu, viņi pavisam citādāk to visu. Nu, lūk, un Tautas Naglās mums ir šoreiz parādījušies arī, jāatdzīst, jauni vārdi. Roberts Ābrams. Intrigu, lai čempions noskaidrojās pēdējā kārtā ar starp trīs komandām kā minimums. Tas ir tas, ko es novēlu. Tas ir sportisks, un tas būtu foršs. Rasnais, nu, tas ir šad un tad bijis jau. Kariņš uz kādu no valdības sēdēm ierodās tukuma kreklā. O, tas gan būtu notikums. Kariņš, kas sportā nav sevišķi viņam interesi liela, nu, viņš uz virslīgu aiziet, tas būtu ar kreklu, tas būtu notikums. Tas būtu notikums. Nākamais, Valdi, man ir viens no favorite. Mārtiņš Zelčs, šad un tad mums ir pavīdējis, ka Valdis apmeklē vismaz 10 spēles. Es pieliku tikai RFS spēles, bet arī kādu citu klubu. Nē, man vajag trīs lietas. Tātad labs stadions, laba bufete un laba kompānija. Tad bet, ja tu esi sajauc visu nepareizi. Vajag labu kompāniju, bufete un arī stadions būs labs. Nu, kāda starpība, no kuras puses ņemam? Nē, no Andri, ja tu iestamē, tad es noteikti aiziešu. Labi, Mārtiņam liels paldies. Un ceturtais mums ir Vilis Strungs, kas, man liekas, mums jaunums. Lai var, tā ierīce, tad var neizturēs Hanzas stadiona auru. Jā, nu vai diez vai Hanzas stadionā vispār, es nezinu, cik tie 40%, uz kurām spēlēm tas attiecās, bet skaidrs ir viens, kad nu, virslīgi ir virslīgi šobrīd. Un, kā teikt, stabils 10 komandas otro sezonu. Nu, var paņirgāties, vars ir, spēles Na, ir, es, intrīgi ir. Valdi, es neņirgāšos, jo es paskatījos pirmās spēles, un man tiešām prieks par Jelgavu, lai viņam ir izturība, lai viņi varētu nospēlēt visu pietikt spēks. Un nu, vismaz sākums ir labs, un Jurģis Kalns atkal ir paspējis pavīdēt preskonferencē. Un es domāju, ka nu, interesanti, ka šogad neviens nav sācis skaļiem tur tādiem paziņojumiem, tur treneru maiņām vai ko. Es domāju, visi ir sapratuši, ka nevajag galvas kviet sienā spēle parādīs visu. Un tāpēc es... Tad kuram tu dos? Man tev kādam jāiedod, jo mēs pēc tam bumiņiem... Nu, man jādod pa savēju. Tu dod tas, kurš tev, jā? Jā, nu es nevaru, ja cilvēks man piemin, es nevaru Mārtiņš viņu pievilt. Mārtiņš Zelčs saņems bumiņu no Valda. Nu, es tad, nu, lai ieka Kariņš uz kādu no valdības sēdēm, ierodās tukuma kreklā Rasnais. Tas ir smieklīgi, jā, tas ir smieklīgi. Nu, ko izskatās, kā ar to mēs arī šodien esam beiguši? Kāds tev plāns šai nedēļai? Būs silts atkal? Andri, mēs esam, starp citu, pirmo no 27. Nu, teiksim, onlainā pavadījuši Nāgles. Tā kā tas arī notikums, jā? Jā, jā, mēs gribējām speciāli tā, lai būtu interesantāk. Jā, gan jau mums jau vēl pēc trijām nāks... tā saucamās divsimtnieks, ja? Divsimtnieks, ja? Tā kā tad jau mēs ar kaut ko izdomāsim interesanti. Un paldies skatītājiem, ka jūs esat kopā mums. Mūsu auditorija tikai aug, liekat laikus. Aug nozīmē arī paliek vecāk. Un mēs ar Andri jūs nepievilsim. Andrim patīk skaists meitenes ar lielām pakaļām. Kaut kā tev vajadzēja pabeigt, ne? Vajadzēja. Es vēlreiz vērstu visu uzmanības, kas ir rakstīts Valdim aiz muguras. Tur ir naftas kompānija, LNK Industries, Dots un Archers. Un kreisajā labajā pusē viņa ir virs viņa kaut kāds vecs, kaut kāds... Valter Basku... Ah, ne, viss kārtībā. Atceries, jā? Nu, malac. Žēl, ka tu neizgaidi caur manīm, jā? Tad es tev pa cilvēku būtu uztaisījis. Zini kā, pa gabalu jau var apdirstēt, kad būsim studijā, būs sarežģīti. Nu jā. Čau. Tagad varam maukt, jā. Čau. Čau. William Hill. Lielākais online kazino Latvijā. Savarbībā ar William Hill.